Es esmu šajā universitātē beidzis jau trīs studiju programmas, bakalauru programmu veselības aprūpē, gan arī veselības aprūpes maģistra studiju programmu. Un, nu, kā jau jūs zinat, mūsu universitāte ir transformējusies arī sociālo zinātņu fakultātē, un es esmu arī pabeidzis iepriekš tiesību zinātņu medicē, tiesību zinātņu fakultāti, to laiku saucamo, un šobrīd, jā, es izpildu šo te mūsu universitātes virsuzdevumu būt starp disciplināriem, un es pārstāvu divas šīs te disciplīnas, kas ir medicīna un tiesību zinātne, un arī ar to es šobrīd veiksmīgi startēju savā doktorantūras studijās un izstrādājot promocijas darbu viss par un ap telemedicīnu. Telemedicīna, manuprāt, arī ir savā ziņā tāds jaunieviesums. Latvijā tas arī kaut kādā ziņā iet roku rokā ar mākslīgo intelektu vai šī attālinātā? Protams, visa attālinātā digitālā mākslīgā intelekta rīki, tie ir šodienas izaicinājumi. Es negribētu teikt, ka tie vairs nav nākotnes izaicinājumi. Tie ir šodienas izaicinājumi, kur saprast, kad, bet viņiem arī pavadoši daudz riski. Nāk datu aizsardzība, datu drošība, digitālās prasmes un vispārējais. Tāpēc mums arī, kā jaunajiem pētniekiem, jāpēta šīs te problēmas, jāspēj identificēt šīs problēmas jau laicīgi, lai nav jau notikusi kāda liela nelaime. Un, protams, mūsu pētnieku uzdevums ne tikai ir identificēt un pateikt, ka viss ir slikti, bet mūsu pētnieku uzdevums ir arī dot skaidru redzējumu, kā tad šo jautājumu risināt, kā tad saņemt to atgrieznisko saiti un kā mēs varam pilnveidot. Jo, ja kas jauns, ko mēs ieviešam, kā jūs paši redzat ar VV, mums arī diži labi neiet, bet arī šie tie jautājumi, kas mums ir jāsaprot, kur tad ir tā problēma, laicīgi viņus identificēt un laicīgi novērst, lai mūsu šis te pakalpojums būtu drošs gan no veselības aprūpes pacientu drošības aspekta, gan to starp arī drošs no, piemēram, juridiskajiem jautājumiem. Vai jūs arī docējat? Jā, Rīgas Reģionālajā universitātē es docēju Sarkanā krusta medicīnas koledžā. Jā, pēc pirmās profesijas es esmu neatliekamās palīdzības ārsta palīgs un arī savā ikdienā es arī strādāju neatliekamās palīdzības dienesta brigāžu atbalsta centrā krasts kā vadītājs. Un jā, Sarkanā krusta koledžā es docēju daudz priekšmetus kopā ar kolēģiem. Parasti mēs docējam vienu studiju kursā divi, jo es pārstāvu vairāk to teorētisko pusi, teorijas sadaļu un mans kolēģis arī no neatliekamās palīdzības dienesta Toms Karasevs Sarkanā krusta koledžā docē šīs te praktiskās iemaņas. Jo, kā jūs labi zinat, tad Rīgas Radiņu universitāte ļoti pievērš maksimālu uzmanību uz šīm te praktiskajām iemaņām, uz praktiskajām prasmēm, jo teorētiķi ir vajadzīgi, un tāpēc es esmu arī doktorantūras students, jo mēs tomēr teorijā vairāk balstamies, bet šīs te praktiskās lietas, jā, tas ir nozares profesionāļi, kas tiek piesaistīti no nozares, un šajā gadījumā, jā, Toms, kas darbojas praktiski, viņš arī nāk no brigāžu atbalsta centra krasts, kā ikdienā strādājoša brigādē, un tāpēc mēs veidojam šīs te komandas, ko mēs arī šobrīd saucam par multidisciplinārām komandām, kas nav tikai medicīnā, bet tā arī akadēmiskajā vidē, pedagoģijā ir šīs te komandas, viens pārstāvošs ir, kā teikt, praktiski, otrs teorija.